Sadarbības dokumentu parakstīšana notika koncertzālē Gors. Skatītāji – Aleksandra Bartaševiča partijas biedri, kuri bija sapulcējušies uz partijas sapulci. Partija kopā Latvijai Bartaševiča izveidoja pēc tam, kad viņa izslēdza no partijas saskaņa. Viens no viņa sabiedrotajiem arī bijušais saskaņa politiķis Andrejs Klementjevs. Partijas neatklāja, kurš kur uzrunājas pirmais. Latvija pirmajā vietā vadītājs Ainārs Šlesers savā uzrunā dažus teikumus sanākušajiem sacīja arī krievu valodā. Partija sadarbojoties cer uz krievvalodīgo vēlētāju balsīm. Mums šodien ir jāizdara viss, lai Latvijas krievvalodīgie vēlētāji nebalsotu vairs par opozīciju. Abas ir asas esošo varas lēmumu kritiķas un atradušas kopējus skatu punktus arī citos jautājumos. Ja mēs runājam par pagātni, vien mums ir jāvienojas. Ir 8. Mājas, ir 9. Mājas. Tie ir privāti pasākumi. Ja kādam ģimenē kāds ir karojis vienā pusē vai otrā pusē, lūdzu, ejiet un sviniet šos svētkus mājās klusībā pievienot savus tuviniekus. Netaisīsim no tā visa pompu, jo tā ir pagātne. Aleksandrs Bartaševičs, kuram bija daudz aizdomu vai līgums ar NATO, ir Latvijas labā, intervijā Delfi sacīja, ka mainīs savu viedokli. Jūs piekrītiet, ka Krievija šobrīd ir lielākais drauds Latvijai? Tas ir drauds, jā, protams. Protams, ka tas ir drauds. Jā. Citādāk, mums vienkārši jāizslēdz iespēju, ka tas kara darbības notiks Latvijā. Jā. Tad, protams, ka kuriem tas drauds ir. Nedēļas sākumā Facebook tiešraidē Bartaševičs komentējot aktuālos jautājumus, minēja, ka nebūtu labi dalīt elektorātu, svarīgi apvienoties un meklēt kompromisus. Mums jāatrod kompromiss, nevis jāsitas vienam ar otru, laikā, kad kāds kaimiņš var šo situāciju izmantot, starp citu no visām pusēm. Panorāmai viņš skaidroja, ka ar to domājas iekšējo drošību, nevis ārējo. Jautājumā par okupācijas pieminekļu nojaukšanu savu viedokli nav mainījis un uzskata, ka tas bija barbarisms. Līdztekus citām rezolūcijām Bartaševiča vadītā partija šodien apstiprināja rezolūciju par nedraudzīgu politiku pret Latvijā dzīvojošiem Krievijas pilsoņiem, aicinot izbeigt šīs personas loku diskrimināciju. Sociologs Arnis Kaktiņš skaidro, ka Bartaševičam pašvaldību vēlēšanās vienmēr Rēzeknē bijis liels atbalsts. No Šlesera kunga puses tas ir tāds ļoti racionāls un prātīgs, un es nekādā ziņā negribētu teikt, ka kaut kāds negaidīts vai dīvains gājiens. Visdrīzāk, kad liela daļa bijušo un vēl aizvien esošo Bartaševiča atbalstītāju varētu kādās eventuālās nākotnās vēlēšanās, tā teikt, nobalsot par šo te jau kopīgo nosacīt sarakstu, tad kāpēc gan neizmantot šādu iespēju. Bartaševiča kungam savukārt, es saprotu, ka ne no labas dzīves, viņš savukārt ir piekrits šai te savienībai. Opozīcija esošā Latvija pirmajā vietā neatbalsta Bartaševiča atstādināšanu un domas atlaišanu. Ja kopīgs starts pašvaldību vēlēšanās nākamgad attaisnos cerības, tad partijas neizslēdz sadarbību arī Saeimas vēlēšanās. Dats Stirāna Māris Justs, Latvijas televīzija.